Valsts kontrole ir noslēgusi ikgadējo finanšu revīziju par konsolidēto saimnieciskā gada pārskatu. Tajā vērtējot gan tā sagatavošanas pareizību, gan arī to izstrādes un uzraudzības atbilstību tiesību aktiem un labajai praksē. Revīzijā vērtēts arī iepriekšniekto ieteikumu ieviešanas progress. Un par to, kāds tas ir bijis un kādas atziņas gūstams no jaunākās revīzijas, šorīt veicāsim Valsts kontrolas padomas loceklei Ilzei Bādarei. Labrīt! Labrīt! Kas tad īsti ir šī akronīmā KSGP, tātad konsolidētā gada pārskata revīzija, vai tā ir tāda obligāta grāmatvediska procedūra, nu, kā mēs to varētu varbūt drusku trivializējot, savu tādu garlaicīgā, bet obligātā revīzija atšķirībā varbūt no citām tādām lietām, kas piesaista mūsu uzmanību, nu, sabiedriskā transporta pieejamība, konkrēti zināms fokus vai Rail Baltica vai bijušā ministra prezidenta lidojumi ar komercreisiem. Respektīvi, cik nozīmīgi iedzīvotājiem ir šīs mega revīzijas rezultāti? Jā, nu, teiksim, tā pirmšķietam var likties, ka šis ir grāmatvedības jautājums. Jo patiesībā konsolidētais saimnieciskā gada pārskats, kas tad īsti ir? Tā ir visas Latvijas bilants. Tad tur ir pārskati gan par ministrijām, gan par pašvaldībām šajā pārskatā ir iekšā, gan visi mūsu ieņēmumi, valsts ieņēmumu dienestu administrētie nodokļi. Tostarp arī saimas pārskats, arī valsts kontrolas pārskats un specifiski finanšu ministrijas pārskati. Un tas viss saplūst šajā te. KSGP, tātad konsolidētā saimnieciskā gada pārskatā, vienā lielā pārskatā. Ja reiz ir pārskats, ir jāsaprot, vai mēs viņam varam ticēt. Vai tas, kas tajā ir iekļauts, tātad aktīvi, viss, kas valstī piedara, mūsu debitori, mūsu saistības, vai tas viss ir pareizi novērtēts, pareizi uzskaitīts, vai mēs šiem datiem varam uzticēties. Un es teiktu, ka kopumā, jā, varbūt tādā individuālā līmenī, katram sabiedrības loceklim, ja mēs skatāmies individuālo līmeni, varbūt tas nav tik būtiski, bet valstī kopumā tas ir svarīgi. Tas ir svarīgi zināt, kas mums pieder, jo, ja mēs kaut ko neuzskaitam vai nepiefiksējam, to var arī nozakt, nu tā vienkāršot runājot. Ja, mums ir jāsaprot, kādas ir mūsu saistības, kādas ir mūsu prasības. Un šo pārskatu raugās joprojām ārvalstu investori, reitinga aģentūras, tātad vērtē. Un jūsu, teiksim, sākotnēji pieminētā informācija attiecībā uz nodokļu politiku ir vēl viens svarīgs jautājums. Jo šajā pārskatā ietilpst arī valsts ieņēmuma dienestu sagatavotais nodokļu pārskats. Un kāreiz šim pārskatam mēs īsti ticēt nevaram, pārbaudīt mēs to nevaram. Tātad tā informācija, kas ir iekļauta šajā pārskatā, nav no revidenta puses joprojām pārbaudām. Un tad ir tāds loģisks jautājums rodas, kā īsti mēs, uz kādiem datiem, uz kā pamata, un cik labi mēs varam virzīt izmaiņas nodokļos vai nodokļu politikā, ja jau reiz mēs pat nevaram sagatavot tādu nodokļu pārskatu, ka mēs īsti varētu uzticēties un kuru revidents varētu pārbaudīt. Vai ir secinājumi, kādēļ nav pārskatāms šis nodokļu politika un šī sadaļa? Jā, nu, respektīvi, nodokļu pārskats kā tāds pirmo reizi tika sagatavots 21. Gadā. Līdz tam valsts nodokļus, tad ieņēmumus mēs uzskaitījām pēc naudas plūsmas principu. Tad tajā mirklī, kad tika saņemti ieņēmumi, tad mēs viņus piefiksējām. Tad pēc uzkrāšanas principu uzskaitītie valsts ieņēmumi, tas ir pilnīgi cita veida informācija. Tad ja mēs šādā veidā uzskaitam, un tā mēs uzskaitam valsts nodokļus kopš 21. Gada, principā mums pārskatā būtu skaidri jāierauga, ko valsts ir parādā nodokļu maksātājiem, ko nodokļu maksātāji ir parādā valstī, kā sadalās, piemēram, aktīvu pusē ilgtermiņa vai pasīvu pusē, piemēram, ilgtermiņa saistības, īstermiņa saistības. Nu, tad tāda klasiska bilance. Šis pārskats tika sagatavots tātad pirmo reizi 21. Gadā, un, diemžēl, es teiktu tā, ka šī projekta viena no lielajām kļūdām bija tā, ka netika piesaistīti šī projekta tādā virzībā grāmatvedības speciālisti. Un es teiktu, ka tas arī bija lielākais iemesls tam, kāpēc joprojām šis pārskats nav pārbaudāms. Un tā mēs soli pa soli katru gadu, ejot pārbaudīt šo pārskatu, mēģinam virzīt valsts ieņēmumu dienestu tajā virzienā, teiksim, uzdodot pareizos jautājumus vai norādot uz kļūdām, lai valsts ieņēmums dienests saprastu un izprastu, kā ir organizējama šī uzskaita, kā ir pilnveidojama maksājuma uzskaita sistēma, kurā šis pārskats tiek sagatavots. Mēs nesaprotu vai nesanāk? Nē, tas tiešām ir sarežģīti, sistēma ir sarežģīta, ir ļoti daudz iebūvētu algoritmu, mēs atrodam vienu kļūdu, to izlabojot automātiski veidojās kaut kur cita kļūda, un tam visam vajag laiku. Un lielākā problēma, kas bija līdz šim, bet kas teorētiski šogad ir atrisināta, ir izveidot tā saucamā analītiskā uzskaita. Tā ir tāda situācija, kad mēs, piemēram, no kāda bilances lielā cipara varam aiziet līdz individualizētajai deklarācijai. Nu, tad izsakot pilnīgi visiem darījumiem.
Bet neskatoties uz to, ka šī funkcionalitāte ir ieviesta, kļūdas joprojām ir, un šogad tas bija tāds nebeidzams cikls. Kā es minēju, mēs atrodam vienu kļūdu, valsts ieņēmumu dienestu piesaka problēmu ziņojumu, kļūdas sistēmā tiek izlabot, mēs ieraugam nākamo. Un tā tas teiksim, gāja pa apli un kaut kādā mirklī bija jāliek punkts. Un ir skaidrs, ka šāds kļūdu apjoms mums kā revidentiem vispār neļauj iegūt pierādījumus, ticamus un atbilstošus, lai mēs varētu pateikt, jā, tajā pārskatā viss ir korekti. Līdz ar to šis tiešām ir ļoti interesants jautājums pašlaik ļoti aktuālā budžeta veidošanas un nodokļu politikas iespējamo izmaiņu virzīšanas kontekstā. Nu, cik tad daudz mēs varam spriest par tiem, kā teikt, ieņēmumu optimizācijas ceļiem, vai būs gana ar ieņēmumu sakārtošanu, respektīvi to izdevumu daļas optimizāciju, vai ir nepieciešams kaut kāda nodokļu celšana un ieņēmumu vairošana. Tas, kā es varu, tā faktu bāze ir visai vāja, lai to saprastu. Ja? Nu, ja mēs skatāmies uz šo pārskatu, tad es teiktu, ka jā. Jo patiesībā liekas pārskats, bet aiz tiem cipariem var atrast ļoti daudz informācijas. Tie cipari var liecināt, piemēram, par to pašu nodokļu maksātāju spēju laicīgi sekt savas saistības pret valsti. Mēs varam skatīties dinamikā, kā tas ir mainījies. Ja? Tad tur var izdarīt ļoti daudz secinājumus, bet ja šim pārskatam nevar ticēt, tad īsti kā? Bet sistēmisku izēju jūs no šī redzat, vai tas vienkārši, nu tā kā jūs sacījāt, katru gadu tiek kaut kas mainīts, algoritmiski balabots, izprāks citas kļūdas uzreiz, un tas, kā saka, vienu caurumu aizlāp citā vietā, varbūt spriegums veidojās, nāk šūvis kaut kur vaļā, vai tas ir kaut kā izdarāms tā, lai pēc gada diviem mēs runātu, jā, beidzot ir kārtībā. Es teiktu, ka jā, jo patiesībā, ja mēs paskatāmies uz šogad, tad šogad mums bija beidzot viens konts, viens postens, kur mēs varējām pārbaudīt. Ne pilnībā, bet varējām. Decembra deklarācijas mēs varējām pārbaudīt, tā kā paskatīt ka tiešām tas, ko decembrī nodokļu maksātāji nodeklarējuši, pārskatā tas parādās korekti. Līdz šim tāda situācija nebija, līdz šim mēs neko nevarējām pārbaudīt. Tā kā progress ir, mēs gribētu, lai tas temps būtu ātrāks, lai šo sistēmu sakārtotu ātrāk, jo faktiski šis ir vienīgais iemesls, kāpēc mūsu atzinums par konsolidēto saimnieciskā gada pārskatu joprojām ir ar iebildēm. Nu, tad mums būtu jāpārkāpt tai suņa astei. Tas ir valsts ieņēmumu dienas nodokļu pārskatam, tas jāsakārto. Un es teiktu, ja nerodās jaunas problēmas, tad mēs beidzot pirmo reizi vēsturē tiktu arī līdz situācijai, kad mēs varam sniegt pozitīvu atzinumu. Jo, ja mēs atceramies aprīlī, kad mēs pabeidzām ministrijās savas finanšu revīzijas, mēs nācām klajā ar ziņu, ka beidzot ir pirmais gads, kad viss atzinumi ir pozitīvi. Bet vienlaikus neskatoties uz visām šīm problēmām, šogad pārskats ir sagatavots agrāk. Kādēļ tā vai tam ir arī kaut kāds mērķis, vai tas ir arī saistīts ar to, ka pirms valdība šobrīd sāk gatavot nākamā gada valsts budžetu? Patiesībā jā. Tāpēc tas ir ātrāk, tāpēc, ka mēs cīnījāmies arī. Mēs bijām vieni no tiem, kas iestājas par to, ka pārskatam ir jābūt pēc iespējas tuvāk pārskata gadam. Jo, ja pārskats tiek sagatavots vēlāk, tas vairs nav interesants, tas nav noderīgs uz tā pamata. Nu, tiksim, ir daudz ūdeņu aiztecējuši, un īsti ko tad to ar to pārskatu tajā mirklī iesāks. Tā kā šis ir normatīvojas aktos noteiktais jaunais termiņš. Tas prasīja kādu lielāku arī darbu un saspringumu no mūsu puses, arī no iestāžu puses, bet mēs esam ļoti gandarīti. Pārskats ir gatavs, un mūsu atzinums par to ir gatavs šobrīd, kad mēs esam vēl tādā posmā, kad sākās diskusijas par budžetu, ja, kad mēs esam noderīgi ar šo pārskatu. Bet runa ir arī šajos pārskatos, un, protams, ļoti daudz, kā jūs minējāt, gan ministrijas, valsts iestādes, pašvaldības, arī pat valsts kontrolas saima. Ir runa par kādu neatbilstību lielajiem mērķiem tajā, kā šie pārskati veidoti, vai nu, tie ir tādi izpildījumi, precizitāti, lai var izsekot nu, ciparu tabelēm un kā attiecīgi deklarācijas atainojas pārskatos un kāda notiek viss šī datoriska algoritmika. Nu, kā es minēju, teiksim, ja mēs runājam par tādu grāmatvedisko pusi attiecībā uz šo pārskatu, tad tur teiksim, tiešām vairāk ir tādas kļūdas, kurām mēs redzam nu, tad loģisku risinājumu vai iznākumu, kā ieņēmumu dienestu gadījumā. Tāpat arī pašvaldības mēs varam paslavēt attiecībā uz to pašu ilgtermiņu ieguldījumu uzskaita ēkām, zemēm, būvēm, kur vienmēr ir bijušas lielas problēmas. Arī šogad tās ir, bet viņas vairs nav tādas sistēmiskas. Ir atsevišķas pašvaldības, kurām tādas problēmas ir. Bet ja mēs runājam par atbilstības jautājumu, ko mēs šogad specifiski vērtējām, tātad paraudzījāmies uz to, kā vai un kā valsts atskaitās par savu sniegumu, par to, ko mēs esam apsolījuši iepriekšējā gadā, piešķirot budžeta līdzekļus un faktiski izlietojot pagājušā gadā šos te 17 miljardus, kas ir mūsu izdevumi, ko mēs ar to esam sasnieguši. Jo, ja mēs paskatāmies tā pavisam filozofiski uz to jautājumu, ar ko sākās budžeta diskusijas? Budžeta diskusijas katru gadu sākās ar to tā, kāda mums ir fiskālā telpa pieejama, tātad, cik mēs varēsim sadalīt prioritāriem pasākumiem. Tās ir skaļas diskusijas, tās ir dzirdamas. Bet mūsu prātē diskusijai būtu jāsākās pilnīgi ar ko citu. Vai mēs esam sasnieguši to, ko mēs solījām iepriekšējā gadā,
iztērējot šos te miljārdus. Kāds ir mūsu sniegums, vai tas ir uzlabojies, vai pakalpojumu sniegšanas kvalitāte kopumā ir uzlabojusies. Nav tā, ka šīs informācijas nebūtu vispār. Tāda tiek sagatavota gan pie gada pārskatiem, gan publiskajos pārskatos iestādes sniedz šādu informāciju. Tomēr tā ir izkaisīta, nav tāda vienkopa skaidra bilde un atbilde gan iedzīvotājiem, lai viņiem būtu pārliecība, ka mēs saņemam pakalpojumu. Iestādes tiešām izdara to, ko ir apsolījuši, tātad tā nauda ir izlietota jēdzīgi tam, kam tā ir piešķirta. Un arī lēmējiem par budžetu ir lielāka skaidrība par to, ka jā, tiešām, redz, kur pakalpojumu kvalitāte aug, vai savukārt, ja mums kaut kur kaut kas nenotiek tā, kā mēs esam gribējuši, varbūt tam vispār nav jāpiešķir līdzekļi, tad ir vairāk šīs analītiskās informācijas, ar ko strādāt. Bet mēs sākam no otras puses par budžetu runāt, par to, ko mēs atkal piešķirsim. Nu, skat. Skrienam laikam pa priekšu. Cik vērtīgas atziņas, manuprāt, par nedaudz paškritikas un pašvērtējuma, pašizvērtējuma nepieciešamību arī iestādēm un no visiem tām pozīcijām, kas tiek tērētas pirms spriest par jaunās naudas sadalīšanu. Paldies, ka atnācāt, paldies, ka skaidrojāt. Manuprāt, ļoti sarežģīts temats, ļoti uztveramā valodā. Kā paldies par šo interviju. Paldies. Ilze Bādere, Valsts kontroles padomes locekli, runājot par jaunāko revīziju, kas saucas KSGP, jeb konsolidētā saimnieciskā gada pārskats, ko tad ir veikusi Valsts kontrole un par kuras atziņām nopat arī dzirdējām.